Re, viss ēters ir te! Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas jeb OECD jaunākajā pētījumā norādīts, ka viena no priekšrocībām, kas arī ļaus labāk kontrolēt COVID-19 izplatību pirmajā vilnī pavasarī, bija vēlāka šīta vīrusa ienākšana un pirmo saslimšanas gadījumu parādīšanās Latvijā. Bet šobrīd mūsu valstī ar koronavīrusu inficējušies jau 13120 iedzīvotāji. Vai šobrīd noteiktā ārkārtējā situācija būs jāpagarina un vai jālemj par vēl stingrākiem ierobežojumiem vīrusa izplatības mazināšanai? Par to sarunu mums šobrīd pievienojas infektologs Uga Dumpis. Labrīt. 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 Nu, ja mēs atkal sākam ar skaitļiem, tad ceturtdien 380 gadījumi, piektdien 642, sestdien 376. Ir sākusies trešā ārkārtējā situācijas nedēļa, un es zinu, tur ģimenes lokā arī cilvēki saka, kā, bet taču jau ir tie ierobežojumi, kāpēc tie skaitļi nekrītās? Jums kā infektologam ir jautājums, kāpēc viņi nekrītās, vai jums ir skaidrs? Nē, nu, es varbūt precizēšu, ka ir apstājusies šis pieaugums. Nu, tur vienā dienā bija rekord daudz, bet pirms tam bija svētku dienas un maz salīdzinošie gadījumi. Un es neesmu tā rēķinājis, bet skaidrs, ka šī līkne nu, ir tā stabilizējusies. Un, ja mēs neko nebūtu darījuši un ierobežojumi nestrādātu, tad pieaugums būtu vismaz 60% nedēļā, varētu teikt. Nu, tur praktiski ģeometriskā līkne, ja mēs skatāmies, kā gāja Lietuvā pirms mēneša, nu, daudzās valstīs. Līdz ar to ierobežojumi noteikti darbojās. Ierobežojumu efektu vērtēt varēsim sākt šonedēļ, jo tas ir arī aprakstīts tajā pašā OECD pētījumā, tātad vidēji 3-4 dienu laikā. Tātad tika panākts efekts ar ierobežojumiem. Mums ir tikai divas nedēļas. Līdz ar to mums ir vēl jāpagaida, bet, protams, šīs tendences ir un gadījumu skaits, šo pozitīvo gadījumu skaits arī pieaug. Protams, ka nu, jābūt ļoti uzmanīgam, lai interpretētu šos datus. Un, tā kā es teiktu, ka stāvoklis ir... Nu, tāds nestabils, bet teikt, ka ierobežojumi nedarbojas noteikti nevar. Tātad par ierobežojumu efektivitāti mēs varēsim runāt saistībā ar šīs nedēļas datiem, bet jūsprāt, vai tie šobrīd noteiktie ierobežojumi ir pietiekoši? Nu, ja viņus ievā, es jau to saku mēnesi, ja ierobežojumi tiktu ievēroti pēc būtības, nevis pēc tās formas, nu, kas tur rakstīts juridiski meklējot tiem izņēmumus, tad es domāju, ka būtu pietiekami, bet atkal ir par to jautājums, kā mēs viņus ievērojam un tur varētu būt labāka izpilde un liekot jaunus kaut kādus ierobežojumus, tātad būtu paralēli jāskatās, kā tiek pildīti vecie. Kas ir tie gadījumi, kur klibo šī no... Nē, nu, mēs redzam, ka kā ir, kad ir atrod izņēmums gan sportā, gan mājsaimniecību tikšanās noformē cilvēki, gan citās vietās, tātad domā, kādā veidā šos ierobežojumus apiet. Neizprotot būtību, ka ierobežojuma mērķis ir panākt to, lai cilvēki pēc iespējas mazāk savā starpā tiktos. Nu, respektīvi, sanāk tā, ka, ja cilvēkam nepasaka, ka nevienu nedrīkst satikt, tad viņš caur to vienu mājsaimniecību atradīs, kā satikt maksimāli tieši tā, daudz. Tieši tā, nu, un piemēram, un tas ir tas, nu, mums būtu jāveicina tā izpratne. Bet varbūt es gribētu pateikt, ka skaidrs, ka lielākā daļa cilvēku ievēro šos ierobežojumus, un tāpēc mums arī šī līkne stabilizējās, un, piemēram, nu, Igaunija jau ir apdzinusi mūs šajā 14 dienu kumulatīvajā saslimstībā, nerunājot jau par Lietu, tā kā Latvijas iedzīvotāji kopumā ierobežojumus ievēro. Kā ir ar skolām? Pirmās, sestās klases šobrīd mācās klātienē, kur šobrīd, protams, nav šie gadījumi Covid. Vai skolām būtu jāpāriet arī šajā klases grupā uz attālinātajām mācībām? Kāds ir jūsu viedoklis? Nu, tā vispārējā pieeja Eiropā un pasaulē ir tāda, ka skolas, mazo klašu skolas ir pēdējais, ko parasti slēdz ciet, jo uz iespaids uz epidemioloģisko izplatību nav tik būtisks un ir virknē citu sociālu ekonomisko aspektu, kāpēc skolas aizslēdzot var rasties problēmas. Turklāt,
mēs jau nezinām, cik ilgi tās skolas būtu jāslēdz. Nu, skaidrs, ka uz divām nedēļām, piemēram, to varētu darīt. Bet ja nu tas ieilgst uz vairākiem mēnešiem, tad, protams, tam būtu milzīgs sekas. Un bērni nav galvenie šīs slimības izplatītāji, mazie bērni. Tātad vidusskolas tur ir skaidrs, tur ir augsta, varētu teikt, riska skolēni, un tāpēc tās jau mācās distancēt. Bet, protams, ir jāstrādā pie drošības skolā, pie tātad, nu kā ievērot esošos noteikumus, tātad distancēšanās, varbūt vēdināšanas, tātad milzīgs darbs joprojām, protams, ir veicams skolās. Tad, kad pie mums nāk valdības pārstāvi, viņi visu laiku saka, mēs jau visu laiku uzklausām, ko infektologi saka, un tad lemjam par šiem ierobežojumiem. Nu, no jūsu teikā, es saprotu, ka jūs joprojām paliekat pie viedokļa, ka, teiksim, skolas var vismaz šīs te noteiktās sākuma klasītes strādāt joprojām klātienē. Nu, iedomājieties, ka mēs esam valdības pārstāvi un jautājumi jums, Dumpja kungs, kas tad ir tas, ko vēl var ierobežot varbūt pat pirms tām skolām, nu, ja mēs redzam pēc tiem skaitļiem, ka tomēr kaut kāda nepieciešamība vēl ir? Nu, es daudz kas vēl strādā, varētu teikt, un, protams, arī darba vietas ir tās, ko pēdējās būtu jāiztiek. Bet, protams, arī mēs redzam valsts, kas taisa šo saucamos lockdownus, kad nu, viņi vēršās pret daudz ko, bet nu, mums jau vēl ir daudz kas, kur cilvēki ir iet un nodarbojas ar sportu. Es nesaku, ka tagad jāvar ciet sports, mm-hmm. bet nu, ir daudz lietas, kas darbojās, tie paši frizieri un mm-hmm. vēl ir virknē. Nu, tā tad droši vien vēl var atrast dažādus izņēmumus. Tā tad, bet jāskatās drīzāk ir, joprojām es saku to pašu, ka mums ir jāskatās, kur mēs joprojām apējām šos ierobežojumus, mm-hmm. mēģināt tās vietas identificēt, jo mums ir jāiemācās dzīvot ar šo vīrusu un jāsaprot tie spēles noteikumi. Cik ilgi mums būs vēl jādzīvo ar šo te vīrusu? Nu, tas ir tāds labs jautājums, ja kāds to zinātu, bet nu, mums ir tāda cerība un nopietna cerība, tās ir vakcīnas. Un, es lasīju, ka ASV varētu, pat BBC vakar teica, ka varētu ar 11. decembri sākt vakcināciju. Angļi pat saka, ka iespējams decembra sākumā nu, noteikti cilvēku grupas. Tā kā mēs esam Eiropas Savienības valsts, tad droši vien, ka mums arī varētu būt iespējas, nu, es teiktu, samērā drīzā laikā dabūt vismaz nelielu daudzumu šo vakcīnu, un tas būtu nu, galvenais šīs problēmas atrisinājums – vakcinācija. Kāds ir jūsu viedoklis, kā šai vakcinācijai būtu jānotiek Latvijā? Kāda būtu tā pareizā pieeja un pareizā stratēģija? Nu, pie tā, tas principā tā ir izstrādāta, bet nu, jāsāk ir ar riska grupām. Jāskatās, ir, cik daudz vakcīnas ir pieejamas, bet, nu, protams, ir jāskatās, kā iet citās valstīs. Kā tātad šīs vakcīnas varētu būt arī diezgan ar sarežģītu loģistiku. Tātad nu, ne visur nogādājamas un nu, tātad prasīt tādus zināmus organizatoriskus nu, tātad risinājumus. Bet nu, es domāju, ka mūsu Latvijas nostāja līdzīga visām citām valstīm, tātad sākt ar riska grupām. Mm-hmm. Bet vai nav tā, ka mēs šobrīd skatāmies uz to vakcīnu kā tiešām uz tādu lielu glābiņu, bet ņemot vērā šo visu minēto, ka, teiksim, protams, pirms mediķi, tad riska grupas, teiksim, seniori, ka galu galā būs tā, ka tā aktīvākā sabiedrības daļa gados jauni cilvēki, kas vairāk kaut kur apgrozās un iet strādā, ka viņiem vienkārši nepietiek, nu līdzīgi kā, teiksim, šogad ar gripas vakcīnām. Tāda iespēja noteikti pastāv, bet ja mēs vakcinējam tajās pareizajos punktos, mēs varam gan samazināt hospitalizāciju, gan mirstību un arī varbūt transmisiju. Tātad, nu, piemēram, vakcinējot skolotājus, mēs varētu ievērojam tātad uzlabot situāciju skolās epidemioloģisko. Tā kā es esmu ļoti liels optimists šādā ziņā, ka vakcīnu, ja vakcīnas parādīsies, tiks reģistrētas, ka mums tās ļoti palīdzēs pat nelielos daudzumos. Ja uz Karīnas jautājumu, cik ilgi mēs ar šo vīrusu sadzīvosim, atbildējāt, to vēl nezina neviens.
Kāds ir jūsu viedoklis par to ārkārtējo situāciju, kas šobrīd notiek līdz 6. decembrim? Vai tā būtu jāpagarina? Nu, tas ir atkarīgs no šīs līknes. Mēs vēl nezinām, vēl ir divas nedēļas palikušas ārkārtas situācijas un vidējais šis lūzums, kā mēs redzējām, šai 34 dienas Eiropas Savienībā mūsu šie ierobežojumi nav ārkārtīgi stingri. Tā kā, nu, es domāju, ka var gadīties, ka tas stāvoklis var tikt pagarināts, bet es ceru, ka ne uz lielu ilgstošu laiku. Bet to secinājums, jūs teicāt, ka šī nedēļa daudz parādīs, tad faktiski šonedēļ varētu būt jau skaidrs? Es domāju, ja šonedēļ mēs ap nedēļas vidu, trešdien, ceturtdien, piektdien redzēsim vēl pieaugumu, nu, skaita, tad, protams, jādomā, ko darīt vairāk. Tā kā tas tā būtu. Bet ja mēs redzētu, ka šī līknis samazinās, tad varbūt ir jādomā vairāk par šo izpildījumu. Bet tā jūsu prognoze, nu, teiksim, kā es teicu, valdības pārstāvji atkal noteikti teiks, mēs klausīsimies, ko infektologi mums saka, jo viņi teica, ka viņi gribētu laicīgi pavēstīt. Vairāk epidemiologi, es esmu ārsts, vairāk slimnīcā strādājoši, jā. Bet par slimnīcām runājot, jā, šobrīd stacionārs ārstējas 416 COVID-19 pacientu, nu, tā bīstamā robeža visu laiku tiek piesaukti tie 450-500, tas izklausās ļoti tuvu tam limitam. Kā jūs teiktu no tās realitātes viedokļa, vai tā ir bīstama robeža? No realitātes viedokļa jau tagad ir grūti slimnīcām, jo mēs nu, vienkārši Stradiņa slimnīca arī tagad ir divas nodaļas, kas nodarbojas ar Covid ārstēšanu. Stradiņa slimnīca vienmēr bijusi pārpildīta nu, ar pacientiem šai sezonā. Nu, tāpēc, protams, mums ir jāatrod, šīs divas nodaļas bija jāatrod uz citu pacientu rēķina, nu, kas par, nu, tā tad jāsaprot, ka, protams, šī situācija jau tagad ir bīstama, bet vēl jau rezerves ir, un mēs esam domājuši, cik mēs varam daudzas nodaļas atvērt, bet ne uz ilgstošu laiku, protams. Jautājums ir par laiku, cik ilgi, nu, tā tad šis pīķis būs, un mūsu uzdevums ir šo pīķi dabūt lejā. Tā kā tas ir tas, ja tas ir uz kādu laiku, vai dažām nedēļām vai mēnesis, protams, kad vēl rezerves ir Latvijas slimnīcās. Jā, nu skaidrs, ka šīs rezerves noteikti nevajadzētu izmantot. Sarunas noslēgumā varbūt nedaudz vēlreiz par to, kāds ir jūsu aicinājums sabiedrībai iedzīvotājiem? Nu, aicinājums ir saprast būtību, netikties. Šī slimība ir saistīta ar kontaktu ar citiem cilvēkiem. Nu, mēģinam izvairīties, satikties pēc iespējas mazāk arī darba vietās ar citiem cilvēkiem. Cik var mazināt šo kontaktu skaitu? Nu, un ja mēs ievērojam distancēšanos, arī masku lietošanu, roku higienu, tad šim gadījumu skaitam būtu jāsamazinās.